Re, viss ēters ir te! Latvijā gāze nākamajai apkures sezonai Inčukalna gāzes krātuvē ir, to šodien paziņoja ekonomikas ministre. Mājsaimniecībām paredzēts kompensēt elektroenerģijas, gāzes un pat malkas rēķinus. Tos, kam ar šo atbalstu nepietiks, ministrija aicina vērsties papildus pēc mājokļa pabalsta. Ministrija piedāvā arī jaunus pretinflācijas pasākumus. Un vairāk par to stāsta Ilja Koziņs. Ekonomikas ministrija prezentēja detalizētu valsts atbalsta plānu nākamajai apkuras sezonai. Galvenā ziņa – Inčukalna gāzes krātuvē gāzes nākamajai apkuras sezonai pietiks. Esam gatavi apkuras sezonai no resursu pietiekamības viedokļa ļoti labā līmenī. Un gribu aicināt visus, pievienojoties arī gan sadalas tīkliem, gan Latvenergo pārstāvim, aicināt visus, kas spēj un var kļūt par pašražotājiem. Šonedēļ jau stāstījām, ka ekonomikas ministrijas piedāvājums paredz kompensēt iedzīvotājiem siltumenerģijas izdevumus atkarībā no kurināmā veida. Taču, kā parādīja Latvijas televīzijas ilustratīvie aprēķini, ar šo atbalstu varētu būt par maz, lai apmierinātu iedzīvotāju reālās vajadzības. Tāpēc ekonomikas ministrija aicina iedzīvotājus, kuriem ir šāda nepieciešamība, vērsties pēc mājokļa pabalsta. Potenciālo pabalsta saņēmēju skaits varētu būt apmēram 100 000 iedzīvotāju, liecina Labklājības ministrijas aplēsis. Mājokļa pabalsta būtība un formula ir tāda, ka tiek sekti būtībā 100% apmērā visi ar mājokli saistītie izdevumi. Tas ir gan īre, komunikācijas, siltums, elektrība un tā tālāk. Tā būtība ir tāda, ka sadzot visu šos izdevumus, personai paliek pēc tam uz rokas dzīvošanai, zālēm un tā tālāk. Papildus šiem priekšlikumiem ekonomikas ministrijā to pats sevišķi pretinflācijas pasākumu plāns. Tajā, piemēram, iekļaus priekšlikums par pievienotās vērtības nodokļa samazināšanu līdz 5% svaigai gaļai, maisai un piena produktiem, OIK nepiemērošana un sadales tarifa kompensācija. Mēs nākamnedēļ sāksim, varētu teikt, vērtēt sadarbības sanāksmē un noteikti arī iesaistīsim attiecīgo, kā saka, nozaru pārstāvis, lai atbilstoši viņu vislabākajai nepieciešamībai pielāgot, protams, vērtējot arī ilgtermiņa ietekmi, jo mēs saprotam, ka visi atbalsta pasākumi ir īstermiņa pasākumi un svarīgi, lai nozars spētu tajā brīdī veikt pārkārtošanos un faktiski pēc gada mēs nebūtu turpat, kur mēs esam šodien. Šos jaunos priekšlikumus koalīcijas sadarbības padomē plānots apspriest pirmdien. Savukārt risinājums iedzīvotāju siltumenerģijas izdevumu kompensācijai valdība skatīs 9. augustā. Ilja Koziņs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.